Bet savukārt, sākot no parīdienas, no 9. augusta līdz 13. augustam, arī Jūrmalā Dzintara koncertzālē norisināsies jau 13. starptautiskais mūzikas festivāls Summertime, aicina Inesa Galante. Bet Ines Galante šorīt esam aicinājuši šeit pie mums studijā. Labrīt! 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 13. Vai pašai ir jau tā sajūta, ka tas ritenis ir tā pamatīgi iegriezies un ka tas vairs nav ne pirmais, ne otrais, ne piektais? Vai tas kaut ko izmaina tajā organizatoriskajā sajūtā? Negluži, jain, kā saka vācieši. It kā pa vecām sliedēm, bet katreiz viss pa jaunām. Un citi cilvēki, viss no jauna, jaunas idejas, jauni salikumi, visu laiku kaut kāds meklējums, kaut ko svaigu, neredzētu, nepazīstam, iepazīstināt, atvest uz Latviju, lai mūsu publika... Jūsmo. Man piesaistīja vārds Ņūģes šogad programmā. Kas tas būs? Ar ko pārsteigsiet? Mums arī ir festivāla draugi, kurus mēs mēģinām un kaut kādu izkārtot to dienu, jo viens otrs ir arī ļoti aizņemts. Un, lai dabūt Daniela Krāmeru atkal pie mums, viņām bija jāpabīt savus festivāls, ar mēru atļauju un tomēr mēs sarunājām un viņš būs. Un viņam arī katreiz ir kaut kas jauns, viņš vedīs jaunu programmu un brāļi briļi un ļoti slaveni dvīņi brāļi, kuriem tētis bija pirmais džeza varbūt mūziķis savā laikā padomijā, kurš rakstīja par to grāmatas un metodikas. Nu tā, tas būs kaut kas jauns, neredzēts arī ar savu band, kā vienmēr, bet sāksim mēs ar mūsu Viva d'Amor. Tas būtu mīlestības vakars ar klasisko mūziku. Tur būs arī pārsteigumi, par ko es negribētu stāstīt un negaidītas lietas. Un, tas ir jāredz, tas ir jādzird un jābūt klāt. Tātad, sāksim ar klasiku, pēc tam džeza vakars, pēc tam nāks ļoti grūti dabūnams un ar lielām, teiksim, rūpēm, kamēr mēs viņus varējām tomēr sarunāt un tā tālāk. Dzinamies viņiem pakaļ, lai izdabūtu to vakaru. Club des Belugas. Un būs melnā dziedātāja no Amerikas, asaņaina kundze ar tādu temperamentu. Tas ir tas Ņūģes. Jā, un viņi ir ļoti, ļoti pieprasīti visur, teiksim, visās reklāmas Mercedes un Victoria's Secret un Martini un Campari, blablabla. Es negribu pa visu stāstīt, vienkārši, nu, viņi ir burvīgi. Un jāsaka, ka mana meita pielika milzīgu enerģiju un teiksim, neviltību, bet tur bija jāpieskat. Kā notiek tas process? Jā, ar ko jūs pierunājat? Brauciet uz Jūrmalu, brauciet uz Latviju? Nē, neviens otrs nezin, kas ir Jūrmala, kas ir Latvija. Bet tā, ka mēs dzīvojam paši tik 26 gadus jau ārzemēs, un es vienmēr skatos, kas man stāv blakus uz skatuves, un kas mani pārņēmu vai vienkārši... Es saprotu, ka tas ir jāpaņem līdz, tas ir jārāda mūsu publikai. Nu, un mana meita arī strādā taisa modas nedēļas vai Cīrihē vai Hollywood zvaigznē vai milzīgi kaut kādas populāri žurnāli un fotogrāfi un tā tālāk vai modelis. Tad viņai ir arī sakari savi, man ir savi un jāpieliek vēl gaume enerģija. Spējas pierunāt, atrast to momentu, lai mēs un viņu tas sakristu un varētu un jāatved. Būs Reinis Zariņš, mūsu pērlīte, jauks, absolūti gaiša dvēsele. Jāsaka, kad viņa koncerts pirmo reizi mēs rīkosim mazā zālē, tad būs klezmerāta no Itālijas, Džeki no teātra Florence del Maggio, kuri profesionāli
un spēlēs gan balkānu, gan itāļu, gan klezmeru mūziku. Tas saraksts, galvenais, nu, pilnīgi tāds pat jūs lutinat mūsu mūzikas mīļus ar tādām delikatesēm, ka šķiet. Jā, jābūt. Dzīve ir īsa, viņu jāpiepilda, lai tas ir katru dienu, lai ir prieks. Klausītājs kļūst arvien tāds arī izvēlīgāks? Es negribu teikt, ka viens ir varbūt viens ir zinošs, otrs varbūt mazāk, bet ja viņš kaut ko tādu dzird vai redz, tad skaidrs, ka apetīte rodās, un viņš nāk vēl un pieprasa, kad būs tie vai šitie, vai kas nāks jauns, vai kad jums būs. Un ļoti seko līdz programmai, vai ne? Jā, mums ir daudz no ārzemēm, kuri paņēma atvaļinājumu speciāli uz to laiku, un jau man zvana un raksta, mēs jau esam klāt, Vācija un Austrija un Francija un Šveica un tā tālāk. Un no Amerikas un Izraels, tas mums priecē skaidrs. Uz skatuves kāps arī jūsu talanta konkursa labākie pārstāvi. Kā vienmēr. Ar ko jaunieši pārsteidz šogad? Ar sevi. Es domāju, ka viņi pierāda sevi, un mēs brīnīsimies, vai dieniņ, kādi mums ir no Dieva doti, cik mums ir talantīgi jaunieši. Tas ir tas galvenais, tā apmaiņa.